Re, viss ēters ir te! Izdarīsim kaut ko labo šonedēļ. Kopā. Tā, lai labā darba darītājs satiekas ar to, kam šī palīdzība visvairāk ir vajadzīga. Uz to modina labo darbu nedēļa, kas Latvijā risinās jau 13. Gadu. Bet kas tad ir tie labie darbi, ko paveikt šajā nedēļā līdz 10. Oktobrim mudināts Latvijas iedzīvotāji? Par to šorīt intervija ar labdarības organizācijas palīdzēsim LV vadītāju Ilzi Skuju. Labrīt! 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 Labrīt. Varbūt jautājumu varētu pārformulēt, kas ir tas, ko iedzīvotāji mudinātu paveikt kā labo darbu šonedēļ, ko viņi nevarētu izdarīt citā nedēļā, varbūt bez šīs labo darbu nedēļas, varbūt viņi to jau dara. Nu, patiesībā labo darbu nedēļa ir tikai tāds impulss vai stimuls, lai aizsāktu labos darbus, un protams, ka mēs labos darbus darām ikdienā, gan pirms labo darbu nedēļas, gan pēc. Taču jā, šī nedēļa ir vairāk tādi varbūt lai sasparotos un paveiktu kaut ko labu vai vairāk, un tie darbi var būt dažādi. Kā jau mēs fotogrāfijās redzam, cilvēki dodas uz dzīvnieku patversmēm. Vāc ozolzīles bērnu un nes uz zooloģisko dārzu. Apciemo seniors. Palīdz varbūt tām savā kādus pārtikas pakstu nodot ģimenēm, kurām ir šobrīd grūtības. Ziedot asinis arī noteikti tas ir labais darbs. Un smaids un kāds nejauši pateic labais vārds, tas arī, protams, ir labais darbs. Mhm. Kā jūs teicāt, tad nav tā, ka šajā nedēļā izderam un tad brīvi. Un tad vairs nedarām. Nākamā gada oktobrī brīvi no labiem darbiem. Jā, bet šajā gadā, protams, tas akcents īpaši ir tieši jūs aicināt pievērst uzmanību līdz cilvēkiem. Kā tas jātulko? Nu, kā mēs visi zinām, mēs esam bijuši diezgan lielu laiku tādi ierobežoti, un tā komunikācija un sadarbība vienam ar otru ir bijusi nu, maza. Un īpaši svarīgi tas ir senioriem, kuriem varbūt pietrūk šīs te komunikācijas ar pārējiem. Un kaut vai vienkārši saruna ar kaimiņu, kurš ir sen neuzrunāts vai piemirsts, vai tāpat arī jaunieši, manuprāt, tā ir tā grupa, kuriem īpaši jāpievērš uzmanība. Jo mēs jau arī nezinām, kāda būs ziema, tādēļ ir vēl laiks, un varam kopīgi veidot kādas sarunas vai tējas pasēdēšanas. Ja mēs uz iepriekšējiem gadiem palūkojamies, nevēl tu pieminēji 13, ja? Pareizi, 13. Gads. Droši vien, ka iepriekšējie gadi vai daži vai pagājušais, kas bija īpašs gads ar to, ka jau bija diezgan daudz ierobežojumu un pandēmijas situācija. Cik daudz ir paveikts? Cik daudz cilvēki ir atsaucīgi bijuši? Pagājušajā gadā iesaistījās 15 000 Latvijas iedzīvotāji, kas, manuprāt, ir diezgan nu, tāds nozīmīgs skaits, un tika paveikti vairāk kā 500 labie darbi. Tādēļ mēs ceram, ka arī šogad mēs visu kopā varēsim tomēr apvienoties mazākās vai lielākās grupās un darīt labas lietas, kas patiesībā galvenais jau arī nav tikai tas, ka tas saņēmējs ir tas labuma guvējs, bet tas, kas sniedz šo te darbu un atbalstu, jo tas prieks un gandarījums par paveikto viennozīmīgi pat ir svarīgāks par to saņemto atbalstu. Tas gan, jā. Kādi ir tie praktiskie soļi? Jo droši vien daudz cilvēku tagad varbūt mūs skatās un domā, jā, es arī gribu kaut ko labu izdarīt, bet varbūt man vajag palīgā ar ideju. Vai varbūt man ir ideja, ko es gribētu darīt, bet vajag palīgā ar to, kam tad nogādāt to savu labā darba rezultātu. Kā jūs šo te starpniecības procesu menedžējat un kur to visu var saprast un atrast? Nav tā, ka tāda labo darbu saraksts, kas būtu jāpaveic. Mēs vairāk cilvēks arī aicinām iedzīvotājs Latvijas būt pašiem tādiem iniciatoriem paskatīties apkārt. Bet labo darbu nedēļas mājaslapā, ierakstot Google labo darbu nedēļa.lv, jūs nokļūsiet lapā, kurā var iedvesmoties no iepriekšējo gadu pieredzes, var paskatīties, ko citi cilvēki ir darījuši. Varbūt ir kāda ideja, jā, pareizi, man arī mājās blakus kaimiņos dzīvo seniors, kuram es varu palīgā novākt ābols aiziet. Un tā kā idejas aizmetnes vairāk jā. Nevis tā kā koordinācijas birojas, kas darbojas tā kā lielās talkas gadījumā, noteikti talkošanas punkti, uz kuriem aicinām doties, nu šis nav tas stāsts, ka tiek piedāvāti cilvēki, kam ir vajadzīga palīdzība, tad ejiet lūdzu tur. Vienkārši padodam ideju, padomājiet paši. Ja? Jā, kaut gan mēs aicinām arī reģistrēt plānotos labos darbus. Tieši tāpēc, lai, piemēram, es zinu, ka Bauskas novada jaunieši ļoti aktīvi visu nedēļu darbosies, un varbūt viņi ir iereģistrējuši, ka plānots labais darbs, un viņi tiekās tur un darīs konkrētas lietas, un kāds varbūt var pievienoties. Arī tāda ir iespēja. Tad pulciņi var kuplināt, bet principā pieteikties var gan palīdzības sniegt gatavie, gan varbūt arī tie, kas varētu norādīt no cīt,
ka viņiem noderētu šāda palīdzība? Noteikti, jā. Mēs aicinām arī kontaktēties ar mums, gan palīdzēsim LV rakstīt e-pastu, info, palīdzēsim LV, gan sociālajos tīklos. Mēs esam aktīvi Facebookā, Instagramā, Twitterī. Un dodiet ziņu, ja ir kāds kaimiņš, kuram ir nepieciešama palīdzība. Dodiet ziņu, jums pašam varbūt ir nepieciešama palīdzība. Vai jūs redzat kādu, kuram varētu palīdzēt, vai arī lapas nograbt apkārtnē, vai sakopt vientuļas skapu kopiņas, tā kā... Jā, tieši tā. Tas darba saraksts droši vien ir tik plašs, ka mēs visus nevaram pat iedomāties uzskaitīt, bet es domāju, jā, galvenais cilvēkiem sadzirdēt šo jūsu ideju, jo bieži vien jau tieši to mums ikdienā vajag vienkārši to pamudinājumu un atgādinājumu, ka hei, tev taču ir vai nu brīvs brītiņš, vai nu kaut kāds cits iekšējais vai ārējais resurss, kas citam iespējams būs zelta vērts. Paldies par jūsu labajiem darbiem un tiešām, lai ražīga arī šogad labo darbu nedēļu.